Lai novērstu augsnes un vides piesārņojumu, būtu nepieciešams visus savākt, visus tos sadzīvus notekūdeņus, ko mēs izlējām pašlaik zemē, nosēdumu apkārtnē, savākt centralizēti. Vai šādas iespējas ir arī Saulkrastu novadā un ko varētu darīt šajā lietā pašvaldība, kāds ir pašvaldības atbalsts? To mēs jautājam Saulkrastu novada pašvaldības izpilddirektorijai. Inesei, Odiņai, Laizānai. Lūdzu. Jā, runājot par saulkrastiem, gribētu teikt, sākt ar to, ka viss vienmēr atduras finansēs. Un saulkrasts novads ir viens no mazākajiem novadiem, līdz ar to arī mums ir problēma ne tikpat daudz, cik visām pašvaldībām, bet mums jārēķinās ar to finansējumu, kas mums ir. Saprotot to, ka mēs esam gan krasta kāpa aizsardzībā, gan mums ir četras neitrāstošanas upes. No visām septiņām Latvijā esošajām upēm. Un tās ir tās, teiksim, vides vērtības, kas mums, ko mēs redzam, ka tas būtu tās galvenās, kas jāsaglabā. Šobrīd sakot, un tas būtu jādara par pašvaldības finansējumu, jo arī nākotnes finansējums, kas ir iezīmēts Kohēzijas fondā, šādas kritērijas neizvirs. Tie nav kritēriji, kur tiek atbalstīts piesārņojuma, teiksim, intensitāte, kas Saukšu novadā nav tik liela. Saukšu novadā ir, teiksim, jā, viņa ir krietni mazāka. Un mūsu problēma ir tātad Saukrasti, šī aglomerācija, Saukrasts zvejniecības ir sadalīta divās daļās ar dzelzceļu. Šobrīd kanalizācijas sistēmas, jeb notekūdeņu savākšanas sistēmas, ir izbūvētas daļā, kas ir no dzelzceļa uz jūras pusi, tātad uz krastkāpa aizsargjosla, un aiz dzelzceļa paliek otra šī daļa aglomerācijas, kas ir dārzkopības sabiedrības, 27 dārzkopības ciemi. Dārzkopības ciemi ir veidojušies vēsturiski, viņi ir veidojušies nevērtējot iespējas, savulaik padomju laikā nevērtējot iespējas izbūvēt normālus ceļus, normālas ietves, apgaismojumus un tā skaitā ūdens un kanalizācijas tīklus. Tātad tā problēma vispār ir, pirmkārt ir tā, ka lai tur izbūvētu tīklus, turiet jautājums par iespēju to darīt, tātad ir vajadzīga šī te papildus zeme, kur to izbūvēt. Tas, protams, ir saistīts arī ar daudz šo te sadrumstalotajiem mazajiem abus gabaliem. Un tas ir cieši saistīts ar to, ka samazināt šos gabalus vēl vairāk, tas ir jautājums, kas būs ļoti sāpīgs. Un mums ir jādomā, kā to risināt. Un tās ir arī finanses papildus. Līdz ar to tie ir papildus šķēršļi, lai izbūvētu šeit šīs te kanalizācijas sistēmas. Ja mēs runājam par šo daļu, kas ir dzelzceļa šajā pusē, Saukrusts centrs, Zvejniekciems, tad šeit šobrīd visā garumā no Inčukas līdz Zvejniekciem ir izbūvēts šis te notekūdeņu savākšanas tīkls. Un Zvejniekciemā mums ir notekūdeņu attīrīšanas iekārta. Notekūdeņu attīrīšanas iekārta šobrīd esošo daudzumu var nodrošināt savākšanu, bet ja mēs runājam par šogad pabeigto jauno tīklu, kura rezultātā jau šobrīd ir pieslēgušies 778 iedzīvotāji, tad šī te kapacitāte paliek ļoti maz pieslēgties vēl. Tātad visi gribētāji pie šī jaunā tīkla ar esošo notekūdeņu attīrīšanas iekārtas kapacitāti nevarēs pieslēgties. Mums ir tātad nākamais uzdevums, tātad paplašināt Zvejniekciema notekūdeņu attīrīšanas iekārtu šo te Tātad piebūvēt šeit klāt vēl vienu bloku, tātad palielinot šo kapacitāti, lai nodrošinātu, ka jaunajiem kanalizācijas tīkliem var pieslēgties visi gribētāji.